Nu ko, beidzot esam uz ledus. Sezonas atklāšana šodien, beidzot tas ir, bet nu, esam ārpus likuma pēc jaunajiem noteikumiem. Mēģināsim noķert kādu asari. Man liekas, ka no jūras jābūt šitam asarim. Paskaries kāds ledus, caurspīdīgs izskatās, ka ledus vispār nav. Labi, ejam meklēt asars. Ko, laikam esam atraduši kanti, šeit izdurts ir pāliņi un izmērīts ir dzīvi. Ledus, kā redzams, ir bieži, bet viņš ir caurspīdīgs un ļoti slidens. Ot tā. Tagad neliec no mūsu. Nu jāpamēra dziļums. Vēl diezgan dziļš. Te vēl sants nav, te tikai kaut kur sāksies. Urā! Pivot vēl. Ko, pirmie āliņģi izurpti? Vai kaut ko bišķiņ iebarot arī. Skatīsimies, ir te asars vai nav. Vai kāda maza barota viņa speciāli. Nu, motels tagad ir uz grunts. Sāksim ķert. Pirmā šīs sezonas zils ir ķīsis, ezera saimnieks. Nu, kā jūties? Augsts. Augsts. Labi, labi. Nu, ko, tu esi izvilcis pirmo zilu? Tev pienākās. O, paldies. Kur Jūrim izdevās tikt arī pie pirmās normālās zils. Nu ko, jau tīr simpātisks asarīts. Forš? Forš, forš. Apskat, tu man kabini iekšā, man vēl tikai tu dažas copītes bija, es gan tagad sāku jau blītkot. Jau viņiem veicās. Nu ko, kaut kā īsti necopē, vai ne? Klusumā mums sasala motelis, nav vairāk ko likta zāķa, tur ir ledus gabaliņi. Jāmēģina ķert uz blītku, kas ķīšu zarā īstenībā nekad nav pārāk strādājis. Nu, būt sarastīts pie pirmās zils no ledus šogad. Un uz blītkiņu ir neliels asarīts paņēmis. Šopa švaka, bet tāpat prieks. Pirmā zils ir, urā! Yeah. Nu ko, šitais ir mūsu varenais loms pa divām stundām uz diviem. Neteiksim, ka baigi copē. Jā. Jā. Nu ko, sezona ir atklāta varbūt, ne tik rezultatīvi, kā gribējās, bet toties ir atklāta. Un rīt būs turpinājums, un ceru, ka daudz rezultatīvāks. Viss, atā līdz rītdienai. Nu ko, sezonas atklāšana, piegājiens numuru 2, Vecdaugavā, kaut kur tur sēž arī Anatolijs, tūlīt pie viņa aizdā. Re, kur zem ledus ir karūsa. Kaut kur aizpeldēja tikko. Nu ko, esmu izteigājis Vecdaugavu no visām pusēm, mēģinājis kaut kur atrast vietu, kur pacopēt, bet man nekur nepatīk. Kaut arī ledus ir biezs, kā 20 cm, viņš ir vienās plaisās, un tur, kur es eju, man zem kājām rodās jaunas plaisas. Un ja man sparot soli zem kājām rodas plaisas, tad man pa tādu ledu staigāt nepatīk. Kaut arī viņš ir biezs, tā ka es vēl principā esmu izrubis tik kādas trīs saliņģus, un nekur neesmu vēl.
Paculpējs. Tagad ir doma aizbraukt atpakaļ līdz Audupei. Varbūt pamēģināt tur. Un ja tur man arī nepatiks, tad vai nu uz Ķīšezeru, vai nu uz mājām. Storm is coming soon, it rolls in from the sea. My voice a beacon in the night, my words won't be your light to carry you to me. Is love alive? Is love alive? Is love? They say that things just cannot grow beneath the winter snow, or so I have been told. They say we're buried far, just like a distant star I simply cannot hold. Is love alive? Is love alive? Is love alive? This is my winter song. December never felt so long. 'Cause you're not where you belong. Inside my Nu, reikā gadās divas stundas, novazājos vispār nekā nebija. Un tagad pa pusotru stundu uz Gliku noķēra 22 asaras. Tagad teju krastā, te, kur arī Anatolijs jau ir, paskatīsimies, ko viņš ir noķēris. Nu, rekur arī Anatolijs. Un tas ir viņa loms. Un diezgan savilcis, bet arī nav lieli. Ну так, ты сегодня был первый раз на льду? Первый раз. Ну и как понравилось? Ну мне понравилось, погода хорошая. Ну клевало, но мелочь. А на что лучше, на блитку тебе клевало или на мормышку? Я на это, не на плитку, а маленькое блёсик. Ну да. Блёсик. А, на блёс для блеснул лучше, да? На блёсик красный. Ясно. Ну и что-то большое тоже было? Одна оторвала мормышку, что-то тащила и за лёд завивает. На кружок не ставил, на флажок ничего? Нет, я не беру. Ну, ясно. Значит, понравилось, говоришь. Да, вот такую погоду, конечно. Ну, ко, Zemlodes smakšerēšanas sezona ir godam atklāta. Svaigs gaiss sālpots. Zīves kaut kādas noķertas ir. Āliņģi paurpti, super, tā ka cerams, ka ledus turēsies un visa ziemas cilpe vēl priekšā, bet atklāts. Jāsaka.